Nelielā hrestomātiskā izstāde dzīves kardiogramma stāsta par mākslinieku Kurta Fridriksona likteni no tā daivētās franču grupas līdz pat nonākšanai izsūtījumā Sibīrijā. Pēc mākslinieku un Fridriksona krustdēla Jāņa Spalviņa vārdiem, vienīgais viņa dzīves prieks izsūtījuma laikā bija zīmēšana. Katru brīvo mirkli brīvdienās viņš centās pavadīt zīmējot, radot nelielus skaistus darbus. Šī izstāde ir faktiski domāta vairākiem slāņiem. Pirmkārt, tie, kas zin viņu, viņu vēlreiz var apskatīt vai ne tās, gan tās fotogrāfijas, gan arī vai ne tos darbus, ko rāda projektorā, ja, tos gulāga zīmējumus vai gleznojumus brīnišķīgos. Otrs, domājot arī par to, kad par to sociālo atmiņu, ja, kad būs jauni cilvēki vai tādas ekskursijas, kur stāstīt varētu. Ja. Jānis Palviņš pats uzskicēja, kā tiks veidot hrestomātiskā izstāde. Stāstot par Kurtu Fridriksonu, nedrīkst neizcelt šī ģeniālā un neparastā mākslinieka personība. Mākslinieks atcerījās, ka bijis pirmais cilvēks, kas satika Fridriksonu īsi pēc tam, kad viņš tikko bija atgriezies no izsūtījuma. Viņš ir vienkārši nepārspējams fenomens, ne tikai kā mākslinieks, bet es domāju arī kā domātājs. Viņš ārkārtīgi izcils improvizētājs visās jomās, sarunās un tā tālāk. Un ne pa velti, vai ne, viņš ir viņa draugi, ir dzejnieki, kaut vai ne Elsa Stērste, Imants Ziedonis, Ojārs Vācietis, ja, un tā tālāk. Un arī, arī literatūra viņam nav ārkārtīgi tūva. Un īpaši, vai ne, teiksim, rietumu literatūru un arī krievu literatūru izcila, vai ne, personību. Viens no galvenajiem notikumiem bija Kurta Fridriksona akvareļa izstādes vairākas dzīves atklāšana. Ventspils pilsētas domas kultūras, izglītības un sporta komisijas priekšsēdētāja Ilze Buņķa, kas ir arī viena no šī apjomīgā projekta vadītājām, skaidroja, kādēļ viņas prāt mākslinieks patiesi ir izdzīvojis vairākas dzīves. Viņu interesējas ir dzīvē ne tikai mākslinieki māksla, bet viņu interesējušie ir lielie dižgari, kā Rembrandts, Leonardo da Vinci, kā ļoti, ļoti daudz latviešu mākslinieki, kā rakstnieki Andrejs Žits. Viņam Parīzē ir bijušas fantastiskas izstādes. Viņš ir pats mācījies Parīzē pie slavena mākslinieka Henri Derēna. Viņš saka, ka viņš ir dzīvojis skaistu dzīvi, ka viņam bijusi ir iespēja, viņš ir strādājis ļoti daudzās vietās. Rīgā kurniecības muzejā, viņš ir bijis kā scenogrāfs Dailes teātrī, viņš tiešām ir dzīvojis vairākas dzīves. Abas izstādes komplektētas no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja, rakstniecības un mūzikas muzeja krājumiem, kā arī no privātu kolekcijām. Vienlaicīgi ar izstāžu atklāšanu tiks atvērta arī māksliniekam veltīta grāmata, es biju šeit viens pats, tajā apkopotas Gundegas Repšas, Rūtas Muižnietes un Rūtas Čaupovas orģināla esejas, kā arī bagātīgs reprodukcija klāsts. Vakar noslēgumā uz teātrinam Jūras vārdu skatuvis izskanēja koncertu programma pie Cola Galjano Tango, aizvedot klausītājus muzikālā ceļojumā ar tango piesatienu un naksnīgās Rīgas uz Parīzu un Ņujorku. Pašlaik norit aktīvas dabraspiedz Intras Gekas dokumentālās filmas par Kurta Fridriksona uzņemšanas, kuras tapšana finansiāli atbalsta Ventspils pilsētas domi. Tās pirmizrāde gaidām 2018. gada 7. septembrī. Kurts Fridriksons patiesi ir atgriezies Ventspilī, un viņš pie mums ir atgriezies nevis viens, bet līdz atvedot iespaidīgu savu darbu krājumu. Jāatzīmē, ka mākslinieks 105. jubilejas atzīmēšana vēl nebūtu no galā. 12. oktobrī teātrinamā Jūras vārti noslēguma koncerts atgriešanās Ventspilī, kurā uzstāsies Ventspils kamerorķestrs un Mārtis Kuplais. Mārtis Kuplais spēlēs čelis, arī atgriežas Ventspilī kā bijušais mūzikas skolas absolvents un Kurts Fridriksons atgriežas šeit un par viņu runās un viņa domas stāstīs Zikrīts Mukta Pāvels. Artur Zaņš, Tatjana Šahauska, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.